Šodien valsts prezidenta institūcijai aprit 101 gads. Stājoties prezidenta amatā, Edgars Rinkevičs uzsvēra, ka prezidenta institūcijas atvērtība sabiedrībai ir nozīmīga. Pēc viņa iniciatīvas no šodienas prezidenta oficiālā rezidence būs pieejama ekskursijām. Šīs dienas apmeklētāju pirmais apskates punkts bija dāvanu zāle. Apskatāmas valsts prezidents saņemtās dāvanas, protams, ne visas, tikai daļa no saņemtajām dāvanām sākot no pirmā atjaunotās Latvijas prezidenta Gunta Ulmaņa. Dāvanām tieši pie viņa vitrīnas mēs šobrīd stāvam un arī citi prezidenti saņem tās dāvanas. Nākamā apmeklētāju apskates vieta bija valsts svētku zāle. Tā izveidota 1938. Gadā, gatavojoties Latvijas valsts 20 gadu jubilejai, lai varētu svinēt vērienīgus svētkus. Pēc svētku zāles apskates ceļš veda uz balto zāli, bet pirms tam ar apmeklētājiem sasveicinājās valsts prezidents. Un šeit? Šajā galā pirmārreiz? Jā. Un kā? Kāda iespēja? Ļoti skaisti. Prezidents uzsvēra, ka cilvēkus varētu interesēt apskatīt Rīgas pili no iekšpuses. Es ļoti gaidu mūsu kaimiņus atpakaļ 25. Gadā Nacionālā vēstures muzeja. Ļoti ceru, ka Nacionālais vēstures muzejs atgriezīsies ar plašām interesantām ekspozīcijām. Daudz cilvēkiem būs pavisam interesanti. Taču apmeklētājiem arī šī diena bija interesanta. Tā nav vienkārši ierasta telpa, vispār visas telpas nav vienkārši ierastas, jo tie dizains tā kā sienām, tas viss ir tāds unikāls savā ziņā vēsturisks. Man liekas, tik un tāds ļoti interesanti, kad var ienākt iekšā pastīties, ko gāk nevarēja. Man liekas, vēl kādas zāles ir jāizstaigā, un varbūt, ka kāda zāle man arī vēl kaut kur pārsteigs. Ļoti labi, ka ir ekskursijām atvērta vietiņa. Tas ir ļoti forši. Pils apmeklējumam var pieteikties vietnē www.prezident.lv. Tuvākie ekskursiju datumi un laiki redzami pieteikuma anketā un līdzi jāņem persona apliecinošs dokuments. Ekskursijā pieejams arī audiogids latviešu, angļu un ukraiņu valodā. Stāsta par vēsturi, interesantus faktus. Piemēram, ka svētku zālē ir maksimums bijis vairāk kā 1200 cilvēki. Pils pieejama arī personām ratiņkrēslā, vecākiem ar bērnu ratiņiem un apmeklētājiem ar citiem pārvietošanās ierobežojumiem. Artūrs Oļševskis, Viktorija Puškele-Oto, Aigars Kovaļevskis, Artjoms Kočarjāns, Latvijas televīzija.